Numur 22 Ilkomāns Kartēns, Pāris Numur 2 Alāk Ģigenis. Numur 3 Leinam Ričēra. Numur 9 Rikārts Lomašs. Numur 12 Andrejs Šeļekovs. Numur 15 Artis Apne. Numur 24 Andrejs Gražulis. Numur 26 Artjāns Buģakovs. Numur 31 Žanis Pēnēns. Un numur 32 Damien Pits. Komandas galvenais treneris Kārlis Kružnieks. Viņa palīdz Gīnis Mogels un Mārķis Kružnieks. Numur 14 komandas kapteinis Kārlis Šāds. Numur 7 Andrejs Kružnieks. Numur 8 Gārlis Tevērs. Numur 9 Savīrs Kružnieks. Numur 10 Andrejs Kružnieks. Numur 11 Renārs Kružnieks. Numur 12
Pirmo spēli, kad mēs spēlējām šeit, mums bija ļoti grūta spēle. Un šodien sākums bija tāds pats. Un tikai tad, kad spēlētāji nospēlēja uz pilniem 100% ar pilnu pašatdevu, ar enerģiju, ja, kā arī jāspēlē arī visas Latvijas līgas, tad tas rezultāts nāca. Ja. Bet nu, Jelgava nekad mājās nepadodās un spēlē vienmēr līdz galam. Ja, un, komanda ar raksturu, ar cīņas par treneris vienmēr labi viņi ir sagatavojis ar kaut kādiem pārsteigumiem. Tā kā viegli neklājās, tie punkti nāca grūtībām un uzvara nebija nemaz tik vienkārši. Komandā jāpiestrādā vienkārši pie fiziskā spēka. Nu, pirmajā puslaikā nemaldos, zaudējām 16 uzbrukumu atlēkošās bumbas. Nu, tas ir stipri pa daudz, tas ir spēlē 30 pāri. Nu, 16 atkārtot uzbrukumu. Nu, grūti spēlēt, nu grūti spēlēt visu laiku aizsardzībām, pēc tam iet uzbrukumā. Nespēles komanda pieredzējusi komanda, protams, tur arī spēcīgāk puiši pretī. Tāpēc arī tas spēks varbūt aptrūkās.